Viens cilvēks gājis bojā ugunskrākā Ulbrokā, kas vakar vakarā izcēlās kādā daudzdzīvokļu ēkā. Tās pirmajā stāvā atradās bāriņtiesa un pasts, bet pārējos stāvos bija dzīvokļi. Pirms glābēja ierašanās vairākus cilvēkus izglāba kāds garāmbraucējs un plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Par degošu daudzstāvu ēku Ulbrokā glābšanas dienestam ziņoja Andris Turciņš, kurš redzēja degošu namu braucot mājās no darba. Pēc glābēja izsaukšanas viņš pamanīja, ka pie otrā stāva logiem palīgā sauc vairāki cilvēki, tostarp maza meitene. Atceroties notikušo, viņš bilst, ka nekad nav strādājis par glābēju, bet tajā brīdī viņam bija skaidrs uzdevums – izglābt meitenīti. Skrēja augšā, redzot to mazo bērnu, tas bija tā kā mērķis nolikts. Atverot to kāpņu telpu, un tur jau bija viss tik spēcīgs, gan piedūmojums, gan degšana tajā koridorītī, kas ir koplietošanas telpa, sapratu, ka neko es nevaru tur izdarīt. Noskrienot lejā, redzēju, ka piebrauc ātrā palīdzība, ugunsdzēsēji vēl joprojām nebija. Bija ļoti atsaucīgs ātrās medicīniskās palīdzības šoferis, kurš uz manu piedāvājumu piebrauk klāt, kas uzrāpšos uz jumta un mēģināsim izraut no otrā stāva, izcelt ārā cilvēkus, bija ļoti atsaucīgs. Viņš piebrauc, es uzrāpos, viņš man īstenībā nāca uzreiz palīgā līdzi. Izvilkām ārā divus kaķīšus, mazu meiteni, kuras sapratu bija viena pati mājās, diemžēl, vai ne. No cita dzīvokļa izvilkām no otrā stāva arī vīrieti gados, kuram bija kājas problēmas vai kaut kas tam līdzīgs, un viņam īstenībā nefunkcionēja kā vajag, vai ne. Un tad jau arī ieradās glābēji, un es tā kā atgāju no tā visa nost. Bet ugunsdzēsējiem sākot apjomīgus glābšanas darbus no Liesmām tika izglābti vēl 20 cilvēki. Viņi bija iesprostoti savos dzīvokļos, jo koridorā iziet bez īpaša gaisa padevis ekipējuma nebija iespējams, norāda Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestā. Strādājot vairākām glābēju brigātēm, evakuācija notika ātri. Diemžēl viens cilvēks gāja bojā. Viņš atrasts dzīvoklī, kurā ugunsgrēks sākās. Glābšanas dienas tā saka, viņa dzīvoklis ierašanās brīdī bija Liesmu pārņemts. Bet viens no iemesliem, kāpēc ugunsgrēks apdraudēja tik daudz cilvēku, ir nama plānojums. Ēkā ir koridora tipa un stipras sadumojums uzreiz tad iet pa visu ēku. Un nav tā, ka viņš lokāli tikai kaut kāda viena dzīvoklī. Viņu darbu apgrūtināja arī aizslēgtās dzīvokļu durvis. Ugunsgrēka laika mums vajag pārbaudīt visas pilnīgi telpas. Lūgums atstāt durvis, no tad mums mazāk darba un jums durvis paliks veselas. Bez vietas, kuru nakšņot, vakar palika 9 cilvēki, kuri nakti pavadīja sākumskolas telpās. Ropažu novada pašvaldībā ziņo, ka aptuveni 13 cilvēkiem tiks piešķirta pagaidu dzīvesvieta. Pilnībā izdeguši ir divi dzīvokļi un gaitenis. Kopējā platībā 92 kvadrātmetri. Šis ir sociālais nams, kurā dzīvokļi izvietoti 3 augšējos stāvos, bet pirmajā stāvā atrodas bāriņtiesa, pasts un aģentūras saimnieks. Valsts policija sākusi kriminālu procesu un skaidro ugunsnelaimes iemeslus. Dāvids Frenfelds, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.